Ir teiciens, bieglatlētika ir sporta karaliene. Ja tā, tad noteikti sprinta distances ir karalienes galmas spožākā balle. Tur pie ielūgumiem 100 un 200 metru distancēs tiek vien pasaules ātrākie atlēti. Vīriem abi pasaules rekordi pieder Usainam Boltam, bet dāmām rekordisti abās distancēs jau 30 gadus ir amerikāniete Florence Griffita Joynere. 200 metros tās ir 21,34 sekundes. Abas karaliskās sprinta distances 100 un 200 metri krāsē atšķiras. 200 metri ir tehniski krietni sarežģītāki, jo pusi distances jāveic skrienot pa loku. Pasaules lielākajās sacensībās sevi jau pierādījusi arī Latvijas ātrākā sprintere Sindija Bukša. Viņas mērķis ir skaidrs – Olimpisko spēļu finālskrējiens. Sindija Bukša – Latvijas šī brīža ātrākā īso distanču skrējēja. Šogad Sindija, finišējot pēc 11,29 sekundēm, laboja Latvijas rekordu 100 metros. Bet savā iecienītākajā disciplīnā 200 metru skrējienā Sindijas personiskais rekords ir 23,02 sekundes. Pērn Eiropas U23 čempionātā 6. Vieta, pārstāvējusi Latviju pasaules un Eiropas pieaugušo čempionātos. Pirmais sākuma punkts, kas ar ko vispār sāk 200 metru distanci, ir uzliek savus starta blokus, kas ir ļoti svarīgi šajā distancē un vispār sprintā. Mēs vispirms noliekam starta blokus, kas ir aptuveni skatāmies uz zilās līnijas pašu stūrīti, kas ir aptuveni 10 metri. Uz to arī tā kā, jātietās tas sākuma punkts, ko skatīties, un noliekam savus starta blokus tieši pretī šim stūrītim, lai būtu attiecīgais leņķis, lai nepazaudētu laiku. Nākošais solis, ko mēs darām, mēs noliekam pirmās divas kājas priekšā, vienu blakus otrai. Tas ir mūsu pirmais bloks. Otrais bloks būs vainu, tas katram individuāli. Manā gadījumā tas tā būs puspēda, teiksim, vairākā puspēda. Priekšējā kāja man ir kreisā un aizmugurē ir labā. Un es atspros teorētiski ar labo kāju. Spēcīgākā man ir kreisā, tāpēc viņa ir priekšā, lai es pēc tam varētu attīstīt lielāku ātrumu un viņai ir šis lielāks asums. Pirmie 50 metri ir vissvarīgākie visā šajā distancē, jo tur ir jāskrien maksimāli ātri, ar plašiem, ātriem soļiem. Ja tu neizdarīsi 50 metros to, ko vajag izdarīt, tad turpmākajā distancē arī nekas neizdosies. Sākumā jāsaglabā tas noliecienis, kas ir tas 45 grādu leņķis. Pirmie 50 metri arī tā ir jāskrien 45 grādu leņķī, un tad tikai tu celies augšā, bet tas arī nenotiek tā ļoti asi, ātri, tas notiek ļoti vienmērīgi. Skrienot pa līkumu, ļoti svarīgs faktors ir turēties šīs līnijas iekšpusē. Parasti, kā es skrienu pa līkumu, tas ir pēdais pēds tiešām pa līniju ar katru pēdu. Svarīgi strādāt ir uz gurniem tieši līkumā, jo gurns ir tas, kas tevi nes uz priekšu un vispār arī skrējienā. Un arī tas noliecienis, ko tu līkumā izdari, tad arī tu vari iegūt savu laiku, tā kā palīdzēt ātrāk savu skriet, jo ar to inerci tu viņu šķev to gaisu, un tas līkums ir vēl mazāks, ja tu noliecies. Skrienot no līkuma ārā, šīta izeja, tev ir jābūt vēl joprojām maksimāli tuvu līnijai. Un tad, kad tu izeji ārā, tev jāplūst ārā. Izejā tu saglabā šo te noliecienu joprojām. Un tad jau tā kustība ir plūstoša, tu jau automātiski ej pa celiņiem pa vidu, un tad jau tu taisi plašiem soļiem, plašiem ātriem soļiem, un tad vienkārši atbrīvot skrējienu, atbrīvot seju. Bet, protams, ja tur ir spraiga cīņa, tu ķermenis iespējams var saspringt uz beigām, un tas ir tāds faktors, ko nevajadzētu darīt. Tā ir vislielākā kļūda. Tu var censties arī atbrīvojot savu ķermeni. Pēdējos 7 metros kaut kur ir jātais šis noliecienis, bet viņam ir jābūt ļoti asam, straujam. Es pat varbūt teicu, ka tur pat nevajag 5 metrus, tur varbūt pietikt ar pusotru metru, lai asu kustību uztaisītu. Jo asāk šī kustība būs, jo mazāk tu pazaudēsi.